Pagājušajā nedēļā valsts prezidents Egils Levits devās darba vizītē uz Vāciju ar priekšlasījumu, kurp virzās Eiropa, uzstājoties Vācijas tiesneša un prokurora dienā. Valsts prezidents atzina, ka rietumvalstis ir mācījušās no kļūdām attiecībā uz Krieviju un tajā valdošo imperialistisko ideoloģiju. Vienlaikus aktuāls jautājums, kāda pat laban ir Eiropas globālā loma un kā Eiropai un visai demokrātiskajai pasaulē vēl, kas viņai būtu vēl jādara un kā jārēģē uz Krievijas kara darbību Ukrainā. Valsts prezidents Egils Levits šorīt mums pievienojas uz interviju. Labrīt. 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 Ja no laikā, kad maigi sakot ir ārkārtīgi saspringta ģeopolitiskā situācija, protams, arī mūsu reģionā, un ik viens tomēr šajā svētku laikā cenšas rast arī tādu iekšēju mieru, pārdomāt daudzas lietas, daudzas notikumus, arī visu noteikošo starptautiski arī pašu mājās. Ko jūs šajās dienās tādā, nu, domu līmenī priekšplānā izvirzāt gan sev, gan arī mūsu valstī? Mēs atrodamies ļoti grūtā situācijā. Es teiktu, tā ir tā grūtākā situācija kopš valsts atjaunošanas. Mums ir agresīvs kaimiņš, kas ir gatavs uzbrukt visiem tiem, kuri nespēj vai negrib sevi aizsargāt. Un tādēļ man jāsaka, ka tiešām tas, ka mēs esam NATO, tas mūs sargā. Bet mums arī NATO iekšpusē Latvijā ir jābūt ļoti aktīviem, jāpārliecina mūsu sabiedrotie. Un tagad jau mums bez Latvijas ir nevis vairs 29, bet kopš aizvakardienas 30 sabiedroto, ieskaitot Somiju. Mums ir jāpārliecina visi sabiedrotie par divām lietām. Pirmā lieta ir tūlītēja visa iespējamā militārā palīdzība Ukrainai. Ukrainai ir ne tikai jānoturās, bet Ukrainai ir jāuzvar. Un Ukrainas uzvara nozīmē to, ka tiek atjaunotas starptautiski atzītās robežas starp Krieviju un Ukrainu. Tātad Krima pie Ukrainas. Protams, jo, teiksim, kāds kompromiss pa vidu, tikai paildzinās šo karu, šo saspringtumu, jo Ukraiņa jau nekad neatdos daļu ne tikai no savas teritorijas, bet miljonus no saviem iedzīvotājiem, kuri tad būtu spiesti dzīvot padomju, teiksim, vai padomju, krievu okupācijas režīmā. Tas ir viens jautājums, jūs teicāt divi jautājumi. Jā, un otrs jautājums ir, ka ir jāstiprina NATO, kopumā un it sevišķi NATO austrumu flangs. Tad NATO kopumā jāpalielina ir militārie izdevumi, un tas varbūt daudzām sabiedrībām rietumos no mums nav tik vienkārši, jo domā varbūt par kādiem citām, par citām vajadzībām, un, protams, ir sevišķi NATO austrumu flangs. Šie divi Latvijas uzdevumi, to mēs pildām aktīvi, to arī es aktīvi pildu. Es domāju, ka mums ir labi panākumi, bet tas noteikti ir jāturpina. Ja nu skaidrs, ka arī jautājums ir par Latvijas drošību, par mūsu drošības pratību. Nu, Saeima vakar galīgajā lasījumā pieņēma valsts aizsardzības dienesta likumu. Līdz ar to, nu, šovasar gaidāms pirmais brīvprātīgais jauniešu iesaukums dienestā. Nu, jūsprāt, vai tas ir tāds gan skaidrs, gan, teiksim, likuma veidotājiem, gan arī pašiem tiem, tai mērķa auditorijai, kas tad būs iesaucama un apmācām, jo tāda gana tāda polarizētie viedokļi šajā jautājumā? Es domāju, ka tas ir solis pareizā virzienā. Es no paša sākuma atbalstīju šo dienestu un proti divi iemesli dēļ. Tas galvenais iemesls, protams, ir stiprināt mūsu aizsardzības spējas. Mums ir jābūt daudz vairāk cilvēkiem, kuri prot apieties ar ieročiem. Tas ir arī atturēšanas, Krievijas atturēšanas jautājums, ja viņi zinās, ka mēs esam šeit spējīgāk, stiprāk. Tādēļ ir vajadzīgi šie cilvēki, kas jau ir apmācīti. Bet otrais uzdevums ir arī dienests, valsts aizsardzības dienestā. Vienlaicīgi ir patriotisma mācība. Tas nozīmē, pilsonis šeit pilda savu pienākumu, vajadzības gadījumā aizstāvēt savu valsti, tas ir tad, ja tas ir nepieciešams, bet katrā ziņā viņš daļu no savas dzīves, teiksim, tos 11 mēnešus, velta valstī. Un es domāju, tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai mums būtu šī apziņa, ka valsts ir jāaizstāv, ka valsts ir vērtība. Un tādēļ es domāju, ka tas pakāpeniski dažos gados tiks ieviests, arī šo nostāju ievirzīs tajā virzienā, ka cilvēki būs lepni iet šajā dienestā, tā kā Somi ir lepni iet
Jo veltīt sevi valstī patiesībā jau nozīmē veltīt sevi sabiedrībai, sargāt savus mīļos, savus tuvos, sargāt Latvijas cilvēkus kā tādus kopumā. Tieši tā, un ir gan militārais dienests, gan arī civilais dienests. Bet tāpēc arī mana doma ir, diemžēl, tā neguva vairākumu, kā arī sievietēm ir šis dienests jāveic, jo tas attiecās uz visiem pilsoņiem, uz vīriešiem un sievietēm. To arī var veikt. Sievietes to var brīvprātīgi veikt, jā. Tā kā tagad pirmais būs brīvprātīgais iesaukums šogad, jau šo vasaru, arī nākamgada sākumā, un tad redzēs, kā tas attīstīs. Jā, un jāteic, Latvijas armijā patiesībā jau procentuāli arī sieviešu īpatsvars ir pietiekami ievērots. Ir viens no lielākajiem NATO armijas starpā. Tā kā es domāju, ka mums par līdztiesību satraukties īpaši daudz iemeslu nav, bet vakar Saeimā vēl vien ļoti zīmīgi tad. Likuma grozījumi, kas ir diezgan daudz uzmanības pievērsuši informāciju dienestu vajadzībām, ko var padarīt par informāciju, kas ir valsts noslēpums. Jā. Kā izsvērt? Kurā brīdī tad mums šeit ir valsts drošība, apdraudējuma mazināšana un tā pašā laikā ir demokrātija, sabiedrības tiesības zināt un tiek mazināti riski noslēpt varbūt kādu neglēmojošu informāciju? Demokrātija ir katrā ziņā Latvijā un es teiktu visās demokrātijās ir pašaizsargājoša demokrātija. Demokrātijai jābūt instrumentiem sevi aizsargāt. Un, protams, jebkurai demokrātijai ir arī valsts noslēpumi. Šie valsts noslēpumi ir jāglabā, par to ir arī krimināla atbildība, un ir dažādas pakāpes šie valsts noslēpumi, līdz ar to arī dažādas pakāpes pielaidas. Līdz šim par to tika diskutēts jau gadiem, ka mums šis likuma regulējums viņš nav teiksim, tāds konsekvents un nav īsti teiksim, sistēmiski pareizs. Un tādēļ arī šis jautājums par to, ka to vajag noregulēt sistēmiski pareizs, tas ir vajadzīgs arī attiecībā pret mūsu NATO partneriem. Ir zinām sistēma, kā to dara, un mums ir mūsu likumdošana ir jāpiemēro tā. Tas nenozīmē, ka tas līdz šim nebija, kā sakot, iespējams glabāt šo noslēpumu, bet es domāju, sistēmiski ir svarīgi to nokārtot it sevišķi šajos apstākļos. Jā, tas bažas ir, protams, par to, ka vai piemēram, apstiprinot šos likuma grozījumus, vai nevarētu rasties tāda situācija, ka šis ļoti skandalozais pārtikas piegādes iepirkums Latvijas armijai, vai to nevarētu izdevīgi kvalificēt kā valsts noslēpumu. Neviens tam netika klāt, neviens neko īsti nezinātu, un viss notika tā kā notiktu. Katrā ziņā žurnālistiem un sabiedrība ir tiesības arī zināt visu to, kas ir valsts, kas valstī notiek, izņemot tad, ja tiek apdraudēta valsts drošība. Šajā gadījumā tas, protams, tā nebūtu, bet arī ir iespējams ka tiesa izšķir šos jautājumus. Un es domāju, tas būs arī turpmāk, un mums ir šis valsts noslēpumu daļa, kas, protams, ir samērā neliela daļa no visas informācijas, tiksim, diezgan šaura, un arī uz to raugās, lai tā nebūtu pārāk, netiktu pārāk izplēsta. Bet katrā ziņā es domāju, ka tas ir nepieciešams. Pagājušas simboliskās 100 dienas kopš strādā jaunā valdība. 10 balvu skalā kāda atzīme jūs liktu valdībai? Es teiktu, ap 7 un 8. Starp labi un ļoti labi, un kādu atzīmi jūs liktu Saeimai? Vēl nē, teiksim, es domāju, ka atšķirībā no 13. Saeimas, 14. Saeimā koalīcija ilgi veidojās, bet izveidojās, es teiktu, tā optimālā, kas šajā Saeimā ir iespējama. Un es domāju, visas trīs koalīcijas partijas to arī apzinās. Un arī strādā pie valdības, teiksim, programmas veidošanas un arī pie programmas īstenošanas. Es teiktu tā, man patiktu labāk, teiksim, tāda ambiciozāka programma, bet es teiktu, ir virzīšanās tajā virzienā, ko arī koalīcijas partijas bija apsolījuši decembrī veidojot šo valdību. Jā, un skaidrs, ka tagad pat arī tika pieņemts valdības rīcības plāns, kas tur jau ir paredzēta konkrēta soļa, kā to īstenot. Jā, skaidrs, ka arī koalīcija jāsadarbojas ar opozīciju, tas ir Saeimā, protams, bet tad mēs labi atceramies jūsu uzrunu jaunajai Saeimai novembra sākumā.
akcentu uz valsts ārējo iekšējo drošību, veselības aprūpu, izglītību, inovācijām, zinātni, citām sfērām. Tas, ko redzam realitātē, pedagogi gatavi streikot, veselības aprūpas speciālisti brīdina par ārkārtējo situāciju jau vasarā. Faktiski daži jau saka, ka tagad. Es domāju, ka tur valdībai tiešām ir jābūt daudz apņēmīgākai. Piemēram, kaut vai ja mēs runājam par izglītību, skolu, tīkla sakārtošanu. Kas traucē būt apņēmīgākai valdībai? Teiksim, tā ir tā griba vienoties un patiešām arī apņēmīgāk taiziņā, ka ja nespēja pašvaldības pašas sakārtot skolu tīklu, un tas arī saprotami, ka negribētu teiksim, slēgt pašvaldība četras skolas, un tad pašai jāizšķirās, kuru skolu slēgt no tām četrām, piemēram. Ka tas ir jādara valdībai, ņemot vērā teiksim, kopējo karti, skolu karti. Nu, skolas ir pašvaldības pārziņā. Tieši tā. Un tāpēc es saku, ja tas nenotiek, ja pašvaldības paši to nespēja izdarīt, tādā gadījumā, ja mēs runājam par to apņēmību, tādā gadījumā valdībai tas būtu jāizdara. Un tādā, tas ir zināmā veidā arī sasaistīts arī ar skolotāju algām, jo, protams, samazinot skolu skaitu, palielinās noteikti arī skolotāju algas. Tā kā es teiktu, tas ir viens no ļoti svarīgajiem jautājumiem, bet tas nav primāri, tas nav algu jautājums, tas ir kvalitatīvas izglītības jautājums. Un tā ir tiešām mūsu nākotne, un šeit es tiešām aicinu valdību, ja tas, līdz šim ir pierādījis, ka tas īsti nefunkcionē. Ir dažas pašvaldības, kas to labi dara, bet ir lielākā daļa vai liela daļa, kas to nespēja. Tad valdībai ir šeit nepieciešama apņemšanās pašai šo jautājumu nokārtot. Finansējums veselības aprūpē ārkārtīgi sāpīgs jautājums. Daudz gadu garumā veselības nozare nav bijusi pietiekami nofinansēta. Arī šogad mēs redzam trūkst naudas vēža pacientiem, lai iegādātos visas zāles, kas ir nepieciešamas. Slimnīcas saka, ka drīz jau nevarēs valsts apmaksātas izmeklējumus nodrošināt, jo vienkārši naudas nebūs. Naudas ir tik, cik ir. Tas ir skaidrs. Nozares pārstāvi ir teikuši, ka varbūt no citām nozarēm tomēr būtu jānovirza veselībai vairāk. Tādā gadījumā, protams, kad veselībā ir pamaz naudas, jo mēs ilgstoši esam pamaz finansējuši veselību. Nevar vienā gadā panākt to, kas ir 20 gados ielaists. Bet man jāsaka, pēdējos gados, ne tikai tagad, bet arī pēdējos gados veselības finansējums ir pastāvīgi audzis. Un arī jaunajā budžetā ir pieaugums. Tas, protams, ir par maz. Tad ir jādod risinājums, no kā ņemsim nost. Es teiktu, katrā ziņā ne no aizsardzības. Bet jūs redzat pats, kur varētu paņemt? Es domāju, ka pat labam ministra prezidents ir uzdevis visām ministrijām atrast iespējamus, teiksim, varētu teikt tādas lietas, kur varbūt nav tik svarīgas, un tad salikt kopā. Jāteic no visiem ministriem, ka šeit ir bijuši neviens vēl nav pateicis, jā, mums tur stāv nevajadzīga nauda, mēs atdosim veselību. Es teiktu tā, ministra prezidentam šeit ir jāspiež un uz visiem ministriem, un ar katru jārunā atsevišķi un jāuzdod šis uzdevums. Bet es pilnīgi piekrītu, veselības nozare ir vēl blakus tam, kas pieaugumam, kas jau ir paredzēts budžetā, ir vēl zināma summa jāpieliek klāt. Jo man jāsaka, tas nav tiksim, šīs valdības vai pat iepriekšējās valdības problēma, kas ir ielaista. Tas ir daudzu gadu garumā ielaista problēma. Vien tikpat svarīga ielaista problēma, kas mums ir iekšējā drošība. Un tā gan šogad jau tiek arī risināta, tad tur jau finansēts tiek vairāk. Es par to jau ilgstoši runāju, un es katrā saimas uzrunā par to atgādinu. Tagad beidzot ir zināms pieaugums. Arī, protams, var teikt, nav pietiekoši pieaugums, bet ir zināms pieaugums. Skaidrs, ka ielaistās problēmas ir jārisina. Bet valsts prezidenta vēlēšanas notiks 31. maijā. Vai esat gatavs ieņemt valsts prezidenta amatu atkārtoti? Pat labāk partijas, kā sakot, veido savu domu. Tas ir partiju uzdevums uzrunāt kandidātus. Es saprotu, ka aprīļa otrā pusē arī tas būs. Kandidāti ir jāizvirza sākot ar 9. maiju. Un, teiksim, pat labāk notiek tāda domu konsolidācija. Kuluāros kāda partija jūs ir uzrunājis? Sirds par to, lai būtu jūsu darba vieta joprojām Rīgas pilī.
Ja tas ir nepieciešams, ja partijas to uzskata, vai tiksim, tā politiskie spēki to uzskata, ka tas ir, tad es to noteikti pārdomātu. Katrā ziņā es negribētu tikt, ja gadījumā, šajā teoretiskā gadījumā, es būtu kandidāts, es negribētu tikt ievēlēts ar to spēku balsīm, kas nav par rietumniecisku un latvisku Latviju, kuri vairāk velk uz mūsu pagātni. Šo spēku balsis es noteikti negribētu redzēt starp tiem, kas teoretiskajā gadījumā balsotu par mani. Daļas opozīcijas balsu. Daļa opozīcija, kas nu, nav par rietumniecisku un latvisku Latviju, kas ir mana programma. Un to es esmu visu laiku arī mēģinājis īstenot. Nē, kā sako, tur ir arī zinām noteikumi. Nu, ko, sakosim līdz par kādiem kandidātiem un kandidātu vārdiem, uzvārdiem politiķis PS vienoties un runāt. Mēs jums vēlam, protams, arī mieri pilnu šo svētku laiku. Kā jūs svinēsiet lieldienas, starp citu? Olu ripināšana. Tradicionāli. Diezgan tradicionāli, vai ne? Nu, ko, lai tiešām izdevušies svētku un paldies šorīt, ka bijāt pie mums. Paldies.